Īvandes baznīca atrodas Kuldīgas novada Īvandē, Mūžas tūmā un ezera krastā. Arī šajā svētdienā ceļš uz baznīcu ved baznīcēnus, bet šoreiz mazliet citādāk nekā ierastajos dievkalpojumos. Baznīcēni nākuši, lai apvienotos vienam kopīgam mērķim – palīdzēt mazajam Ričardam. Draudzes mācītājs Mārtiņš Burki-Burkevits saka, ka iniciatīva rīkot labdarības koncertu nākusi no draudzes locekļiem, jo ik katrā dievkalpojumā klāt ir arī Ričards un viņa mamma, šī esot iespēja palīdzēt gan emocionāli, gan arī finansiāli. Šie tie brīži, kas mūs maina, jā, varbūt pēc Ziemassvētku laika, jaunā gada iesākšanās un visas šīs te iniciatīvas un aktivitātes kādas ir, nu, viņas mūs rosina dzīvot savādāk. Tā kā es domāju, šis ir brīnišķīgs brīdis, brīnišķīga iespēja. Hei, tev arī, draugs, ne tikai šodien, bet arī citas dienas, lai tavu žēlastību plūst no tavu sirsniņas caur visiem cilvēkiem. Ričardam Mangužam ir 7 gadi. Viņš mācās Pelču speciālajā internāta pamatskolā attīstības centrā. Ričards pats nespēja sēdēt, viņš nestaigā un arī nerunā. Puisvēnam ir bērnu cerebrālā trieka, simptomātiskā epilepsija un spastiskā tetraparēze. Ričards piedzima 41. Nedēļā, dzemdības bijušas ļoti smagas. Piedzimstot Ričards neelpoja 15 minūtes, tāpēc skābekļa bada dēļ zēnam ir lieli smadzeņu bojājumi. Tomēr Ričarda mamma Evija smaida un tic, ka kādu dienu kopā ar Ričardu spēs sēdēt un spēlēties pludmalē. Mēs tikko bijām uz rehabilitāciju centra Pogurīgā, un doktors skatās papīrs un skatās uz bērnu. Tas nav tas pats bērns. Viņš neticēja. Viņš teica, ka viņš ir super bērns, salīdzinot tas, kas viņam ir galvā. Lielākais mērķis ir, lai viņš pats varētu nosēdēt, ja mums patīk abiem diviem jūra. Un aizvēlcot uz jūru, viņš man guļ smiltīs. Tā mums varētu apspēlēties, sēdot. Un, protams, arī staigāt. Saule gaisa sajaukusi, aizes prieda ozolā. Kungi karus atsārši, sauca manus palīdz. Labdarības koncertā dievkalpojumā ar savu priekšnesumu bija piekritis uzstāties arī mūziķis Kaspars Markševits. Viņš priecājas par latviešu tautas spēju apvienoties labdarības pasākumos. Latvija ir fenomenāla valsts, iedzīvotāji ir brīnišķīgi, jo tādā tempā tik ātri saziedot ne tikai dot 5 sižetos vai akcijā, bet visās citās darbībās. Es ikdienā vadot Latvijas bērnu bāriņu fondu, arī mums ir ļoti daudz, kas palīdzēts. Nu, strādā šī lieta un cilvēkiem ir jāpalīdz vienam otram, jo ja mēs to nedarīsim, tad kādi jēga dzīvot. Vairāk tiek parādīta tā vajadzība un tā problēma, kāda ir līdz cilvēkiem, un tad uzreiz arī nu, tā kā sarosās un tā kā aktīvāk paliek. Jā. Šādi veidi pasākumi, kad tiek organizēti, lai atbalsts mazam puikam, es atbalstu nu, pilnībā simtprocentīgi. Tā svētīgi pavadīt šo dienu, palīdzēt. Tik nu varam, bet nu, visi kopā varam daudz ko. Tas ir ļoti pozitīvi un es vienmēr cenšamies palīdzēt. Labdarības koncertā dievkalpojumā mazajam Ričardam ļaudis saziedoja 687,12 €. Šī naudiņa palīdzēs mazajam Ričardam apmeklēt ilgāku rehabilitācijas kursu un uzlabot savu veselības stāvokli. Es zinu, ka Ričardam arī ir dots dažādas iespējas. Jā, Ričard, tieši tā. Un mammai ir spēks kaulos, un Dievs viņai ir devis brīnišķīgu apkārtni, kurā sevi var paust. Baiba Podniece, Ivo Peršovics, Skrundas televīzija.